Re, viss ēters ir te! Esam jau stāstījuši, ka gandrīz mēnesi būs slēgtas visas kultūra vietas. Kultūras dzīves vadītāji gan pilsētās, gan ciemos uzsver, ka pie pārmaiņām jau ir pieraduši. Tomēr katra pasākuma atcelšana vai pārcelšana rada finansiālus zaudējumus un arī ietekmē emocionāli. Viņi ļoti cer, ka epidemioloģiskā situācija uzlabosies un darbu pat tiešām varēs atsākt jau pēc mēneša. Jau šajā nedēļas nogalē Latgales vēstniecībā Gors bija jānotiek 6. Starptautiskajam Ivetas apkalnas lolotajam ērģeļu mūzikas festivālam Organismi. Ja kādreiz koncertzālē pasākumi bija teju ikdienu, tad pandēmijas apstākļos krietni retāk un zaļajā režīmā. Kārtējām pārmaiņām ilgtermiņā gan ir būtiskas sekas. Kaut kā mums no šitā visa ir jāiet ārā, jo mēs nevaram domāt tikai par fizisko veselību, kas ir ļoti svarīga, un šobrīd veselības aprūpes sistēma tiešām ir krahs, zinot, cik daudz Covid pacientu ir reanimācijās un nodaļās. Bet tāpat laikā mums jādomā arī par to, kas notiek mūsu garīgajā attīstībā, un tās sekas gan vairs nebūs ārstējamas ne ar vienu Covid podu. Kultūras norišu nenotikšana rada arī finansiālus zaudējumus vairāku 10 000 eiro apmērā. Gorā tikai nu pat bija izdevies beidzot izlīdzināt peļņas un zaudējuma aprēķinus. Par turpmāko nākotni grūti spriest. Pamatojoties uz iepriekšējo pieredzi, jāsaka, ka noteikti programmās būs atkal izņēmums tikai ne pašvaldību kapitāla sabiedrībām, kas Gors gadījumā kā nacionālas nozīmes reģionālas centras ir absolūti savādi. 3 nedēļu, 4 nedēļu dēļ. Mēs pagaidām brēku neceļam. Ja pilsētās kultūrvietas salīdzinoši vairāk zaudē finanses, tad ciematos un mazākos novados kultūras dzīves apstāšanās rada arī emocionālas sekas. Šeit līdz šim organizēti attālināti pasākumi, fotoakcijas, uzdevumi ģimenēm un izstādes logos, jo kultūras nams pilda arī nozīmīgu sociālo funkciju. Mēs salīdzinājām ar pilsētu, ar Goru, to tī cilvēks laizīt, tu esi pasaukumu visu apzinot un upirds biļeties azapucē aizē. Laukums, tomēr, tas ir maz līteņi savaidok par to, ka, kad uzastu arī pašdarbības kolektīvi, tu atēji pazaskatēties savējumu. Kultūras darbinieki šobrīd aktīvi gatavojas valsts svētkiem, izglītojas semināros un pārplāno pasākumu programmas. Raizes gan ir par to, vai kādreiz vispār izdosies atgūt iepriekšējo ritmu. Ir daļa cilvēku, kas ļoti gaida, pēc tam, kad ir īspie kaut ko apmeklēt, dūdās izasaistos uzsur, kur var. Ir otrai daļa cilvēku, varbūt, kurī palīk kūtri, pīrūt bez to. Pēc tam ir jūīgulda, tomēr būs ikšā tāds dubulteiks darbs. Lai atkal izvilktu orā, sapulsinot visus teikai kūpā. Visi kūpā, viņus otru atbalstot, mēs kūpā varam izdarīt daudz. Līdz 15. novembrim slēgti arī muzeji, bibliotēkas un citas kultūrvietas. To vadītājus var, ka pēc mēneša atsākt darbu aktīvāk būs iespējams tikai tad, ja jau tagad epidemioloģiskās situācijas uzlabošanā iesaistīsies visa sabiedrība. Ausma Sprukta, Vitālijs Duda, Renoks, Latgales reģionālā televīzija.